Anatomijas muzejā viss ir pa īstam. Katrs formalīnā peldošais orgāns, katrs kauls, kas ir ekspozīcijā, kādreiz ir piederējis dzīvam cilvēkam, un katram cilvēkam ir bijis savs stāsts. Visbiežāk šos stāstus mēs nezinām. Muzejā esošie preparāti ir anonīmi. Muzeja kolekcija tapusi 20. Gadsimta sākumā mācību nolūkos, un anatomiem nebija svarīgi, no kurienes šie ķermeņi nāk, bet ir kāds eksponāts, ko mēs varam uzrunāt vārdā. Tā īpašnieks bija vēlējies, lai pēc nāves viņa ķermenis nokļūtu anatomijas muzejā, kur tas arī atrodas kopš 1925. Gada. Laika gaitā skelets ir apaudis ar dažādām leģendām, sajaucoties muzejnieku fantāzijām ar vēsturisko realitāti un studentu blēņu stāstiem. Viena leģenda vēsta, ka skelets piederējis kādam neveiksmīgam medicīnas studentam, kurš izkrits eksāmenā un tāpēc izdarījis pašnāvību uz anatomikuma lielajām kāpnēm. Cita leģenda vēsta, ka jauneklis bijis iemīlējies kādā medicīnas studentē, nesagaidījis pretjūtas, izdarījis pašnāvību. Starp citu, vecie anatomi zina teikt, ka līdz pat pagājušā gadsimta vidum blakus skeletam esot kāda nezināma sieviete atstājusi ziedus. Trešā leģenda min, ka iespējams tas ir bijis kāds Latvijas armijas virsnieks, kurš izdarījis pašnāvību sakarā ar spēļu parādiem. Atmetot leģendas un pievēršoties vēsturiskajai realitātei, mēs zinām, ka skelets ir piederējis 27 gadus vecajam Jānim Teodoram Lukstiņam, kurš ir izgājis cauri Pirmā pasaules kara cīņām un pēc tam strādājis Rīgas policijas iecirknī. 27 gadu vecumā viņš izdarīja pašnāvību, nošaujoties braucot ormeņu ratos, mūsdienās Elizabetes un Krišāņa Valdemāra ielas krustojumā. Kāpēc viņš to darīja? Par to var liecināt viņa pirmsnāves vēstule, kur minēts, ka viņš beidz šīs dzīves gaitas dēļ nelaimīgas ģimenes dzīves un dzīves apnikuma. Savukārt anatomikuma dokumenti, tā sauktā līķa grāmata, raksta, ka viņš ir lūdzis sastādīt skeletu, kas arī ticis izdarīts. Šis skelets ir pirmais, un līdz šim brīdim vienīgais brīvprātīgais novēlējums anatomijas muzejam. Vienlaicīgi tas arī atgādina par ilgadējā anatomijas muzeja vadītāja Jēkaba Prīmeņa teikto, ko viņš reiz esot teicis saviem studentiem ievad lekcijā. Katrs kauliņš kādreiz bijis dzīvam cilvēkam, kurš tāpat kā mēs dzīvojis, strādājis, cerējis un mīlējis. Cieniet mirušos, viņi jums palīdz. Cieniet dzīvos, tad viņi cienīs jūs.